Šodien man ir plāns uzkāpt uz Relingsetru, kas ir tepat tā, redzēt, tur augšā. Tur ir tāda tā kā pāreja savā ziņā un tāds kalns, tur esot skatu punkti. Tur ir apmēram 500 metru virs jūras līmeņa un tas augstākais punkts ir laikam 800. Šodien ir diezgan skaidrs, samērā mierīgs, ne pārāk augsts. Jāmēģina uzkāpt augšā. Un ir sniega kurpes līdzi. Jāpaskatās, kā tur ir. Tur esot arī slēpošanas trases, priekšdistanču slēpošanas. Tagad es kāpšu pa veco ceļu, ko man parādīja, kas ir krietni īsāks, krietni interesantāks. Te ir tāds stilīgs tunelītis. Tur var ceļam pa apakšu iziet. Te ir vārtiņi un ceļu zīmes. Un tur celiņš iet man augšā. Drīz legs saule. Pagaidām vēl ir tikai tāds rīta blāzma. Šeit vietām galīgi nav sniega. Un tur, kur ir, tur viņš ir tāds ciets un sablīvēts. Tas ir, kas vēl ir palicis un nenākusis. Tāpēc man ir dzelkšņi, jo citādāk ir slideni. Nē, bet radzes, tās tie nav dzelkšņi, tās radzes. Te uz vecā ceļa ik pa gabalam ir tādas vietas, kur var paskatīties uz ciematu un apkārtni, kur netraucē koki. Te iet arī jaunais ceļš, kur mazliet augstāk, bet pa viņu sanāk iet ļoti garu gabalu, un viņš nav pārāk interesants. Bet šeit var redzēt visādus skatus. Ne cik augstu neuzkāpa, palika jau silti. Novilku biezo džemperi. Noteikti augšā vajadzēs, bet te ir tāds tā kā aizvējš un kāpjot ir diezgan silti. Esmu nedaudz virs ciema. Man vēl, vismaz tikpat ir jāiet līdz ceļam un tad vēl kaut kāds gabaliņš. Te ir tādi gabaliņi, kur sanāk iziet cauri tādiem egļu čupiņām, un tur ir stipri tumši un sniega nav. Pavisam cita atmosfēra. Te ceļš pagriežās un iet tur tālāk augšā. Tad ir vēl viens pagrieziens un tad sanāk iziet uz braucamā ceļu. Tā ir piesalusi sēne. Kāds to ir atnesis. Te ir kaut kādas briežveidīgo pēdas, ko var redzēt. Varbūt ir arī kāds cilvēks klās, bet to īsti tā nevar saprast. Un šito varbūt kaut kas maziņš ir atnesis. Pretējos kalnos ir parādījusies pirmā saules gaisma. Saule ir uzlakusi. Arī mākoņos drusciņi var redzēt. No šeit es, protams, pašu sauli nevaru redzēt. Es esmu tā kā ēnā, bet skaisti ir.
milzīgas lāstakas. Tie ir atkal biezsegļu meži. Te tāds neliels klajumiņš starp biezajām eglēm. Var redzēt, kā saule jau apspīd kalnus. Esmu tagad augstāk, ja sniegs ir tāds krietni. Sniegs ir, un viņš ir krietni irdenāks. Un tāpēc es nomainīju savus ejamos uz sniega kurpēm, jo citādāk brūk bišķiņ iekšā, un tad ir grūtāk iet. Sanāk, ka šis virziens ir tas, kurā man ir jāiet, ja es gribu kāpt augstāk, bet šajā virzienā pavisam tuvu ir stāvvieta, un varētu aiziet apskatīties vienkārši, kā tur ir tas ceļš, cik ir piebraucams un kā tas izskatās. Un tad iet kaut kur tur visticamāk. Tur tālāk ir mājiņas, te ir stāvlaukums. Var redzēt, ka te ir pēdas jau, jo te uz leju aiziet trase sagatavotā. Tur nevar ar sniega kurpēm kāpt iekšā, tur pa maliņu tad jāiet ir. 550 metri virs jūras līmeņa. Un tur ir visādas takas, kur var iet. Tas Torva Loisa, tas ir augstākais kalns. Es īsti nezinu, kurš tas sanāk. Varbūt tas, ja viņam ir tāda ļoti lēzena nogāze no vienas puses. Te ir vietas, kur bišķiņ jākonsultējas ar karti, jo te ir gan ceļš, kas tur iet, gan tur, tāda taka. Un tad jāsaprot, kur jāiet, bet man jāiet pa to zemāko, ja es gribu aiziet tur, kur es gribu aiziet. Un teorētiski šitais te paugurs ir ar skatu pāri uz ielai. Šobrīd to nevar redzēt, tur aiz kokiem, bet tur ir skats. Un tad, cik es saprotu, ka tur tas ir tas augstākā virsotne. Kaut kur tur. Laikam tomēr kļūdījos. Tas celiņš aizved līdz tam namiņam, bet neizskatās, ka tur ir tāds labi redzams kaut kas tālāk ejams. Pamēģināšu pa to otru. Cilvēki te ir gājuši. Tā kā varētu pamēģināt tur iet, redzēs, kur nonāks. Tas sākās aizsargājamā teritorija. Esmu diezgan augstu, kaut kāds 600 metri virs jūras līmeņa varētu būt. Koki ir mainījušies, tagad ir mazie šķībie bērziņi. Man ir joprojām taka, pa ko es varu iet. Ļoti ātri man neietās, bet ir ok.
Un te pamazām saule sāk spīdēt uz kalniem. Varbūt, ka iespīd arī te kādā brīdī, nevar zināt. Bet, man laikam sanāks tur ēnu vairāk iet. Man šķiet, ka tur tālumā var redzēt pāri fjordu, ja es nemaldos. Un tas kalns, kas tur ir, tas ir baznīcas kalns. Tas ir virs mūsu ciema. Un es pamēģināju, ka tas sniegs ir samērā labi ejams arī tāpat. Samainīju savas kājas atpakaļ uz radzēm. Tā taka iet pa tādu šauru maliņu. Bez kaut kādiem dzelkšņiem radzēm varētu būt diezgan bailīgi. Tur tālāk ir tilts pāri. Un pat tālāk pāri ir Intersetra vai kaut kā saucās arī dažas mājiņas. Aha, esmu pareizajā vietā. Slēpošanas pēdas aiziet uz Storvatni, uz ezeru, un šeit ir tilts pāri uz Intersetra. Daurumāls fielai ir tas augšā, kur var redzēt pāri. Tur var redzēt pāri ielai, un tad tur Loisa. Tiltu laikam attaisīt nevarēs. Nāksies kāpt pāri. Tagad te ir tāds vairāk kāpjams, bet te joprojām ir pēdas, tā kā es redzu, kur jāiet. Ar lielajiem cimdiem ir bišķiņ grūtāk filmēt, ja vajag novilkt vienu, tāpēc dzēšiem būs mazāk. Bet es te kāpju pa tādu vietām diezgan stāvu, vietām normāli tādu. Nu, te tā taka iet ir arī atzīmēts. Bet, ja te būtu kārtīgi nosnīcis, tad es diez vai viņu atrastu. Vietām tā taka ir pašaura un diezgan ledaina. Tur spīd saule. Es izkāpu virs koku līnijas. Es esmu gandrīz galā. Un tur ir kaut kāds ceļš. Augšā izskatās. Un tur ir mājiņas. Cik jauki. Jāpakāp vēl augstāk, lai ir skats pāri visu. Te ir pliks ledus. Bez radzēm te varētu aizšļūgt prom. Bet gandrīz nejūt vēju. Taka, lai ietu man izstāsta, ka tas varētu būt tas augstākais punkts, un tāpēc šeit iet tā taka, jo te kaut kur te var uzkāpt augšā, tur ir augšā stabiņš ar zīmīti, un te ir arī mietiņi, pa kurien var iet, tur droši vien ir jāiet, bet es vispirms aiziešu šeit šajā virzienā. Es pavisam oficiāli esmu virs Nurdāles. Es atnācu tur no turienes apmēram.
Tur ir fjords, prāmis iet pāri tagad. Var redzēt tuvākos kalnus. Pēdējais ieraksts ir oktobrī, un tad ir, ka laikam slēgts, un tad ir mans ieraksts. Te augšā ir vēsāks, es uzliku savu silto cepuri, lai man nepūš aiz ausīm uzvilku džemperi, lai ir mazliet labāk. Kamēr es te pakojos, tikmēr saulīte izlīda aiz kalnu. Cik jauki. Es arī dabūšu saulīti. Šeit tagad spīd mazliet. Tāds baltais tuksnesis, sniegs sapūsts tādās interesantās figūrās, rakstos. Un man ejot, saule arī pamazām iet uz priekšu. Tā kā es laiku varu pa saulīti iet. Tur tajā pusē ir tā iela, kur Herdalsetra bija. Ei. Tur zemāk ir takas atzīme uz akmens sarkans. Bet te es redzēju vēl divas pēdas, cilvēki divi bija gājuši kaut kur. Es nezinu, kur es eju, es vienkārši staigājos. Es noteikti neiešu līdz pašai augšai, tas būtu pa daudz, bet, kamēr ir tāds viegli ejams, tikmēr jau var pastaigāties. Un it kā esmu diezgan augstu, bet galīgi nav vēja, ir pilnīgi mierīgs un spīd saule. Un ir pat silti. Laikam tie cilvēki iet jau lejā. Es visu laiku meklēju, kur viņi ir, nevarēju ieraudzīt. Viņi ir tur maziņi. Pakāpe vēl nedaudz augstāk. Tagad tur pa mazu šķirbiņu var redzēt drusciņu no Nūrdāles, kur upe ietek fjordā, bet pavisam drusciņi. Esmu 1000 metru augstumā virs jūras līmeņa.
Es virsotnē es tagad nekāpšu. Būs jau labi. Man telefons nobir no augstuma. Es viņu tagad sildu. Bet tāpat ir forši. Būs jau jāsāk arī iet lejā. Ir jau 2 pāri. Un man telefonam strauji krītas baterija. Tā kā ir jāiet lejā. Un it kā ir powerbanks, bet es īsti neatceros, vai man ir kabelis līdzi. Tā kā ir jāiet lejā, un it kā ceļš te ir skaidrs. Bet, būtu labi tikt lejā, pirms vēl paliek tumšs. Ejot lejā, ar radzēm nebija īpaši komfortabla sajūta. Tāpēc es uzvilku savus zelkšņus lielos. Uzreiz pavisam cita sajūta. Var iet daudz drošāk, nekur nekas neslīd. Šitā man pirmā reize ir ejot ar zelkšņiem. Bet ir forši. Jā, es tagad bišķiņ mēģinu sakot tai takai, lai saprastu apmēram, kur viņi iet. Bet man liekas, ka pa ziemu tas nav pats labākais variants. Vasarā noteikti, jā, tur var redzēt, ir iestaigāta taka. Bet ziemā ir bišķiņ vieglāk iet pa to sniegu. Vispār neticās, ka es biju tur lejā. Tās ir mājiņas, kam es gāju garām. Un tad kaut kur tur. Un tad tur kaut kur lejā. Tas liekas tik nereāli tālu. Kaut arī pēc sajūtām nelikās nekas tik traks. Es biju kaut kur tur. Pie tiem akmeņiem apmēram tādā augstumā. Varbūt arī bišķi augstāk, es nezinu. Teorētiski tā taka iet lejā, un tur, kur ir tas apsalis, tur es iznācu ārā. Bet man kaut kā liekas, ka es labāk iešu tur, kur es nācu, un tad tur pat tāda lēzenāk. Šita izstās tāds diezgan slīps, un ir tāds birstošs sniegs, un es nezinu, vai man... Tur cilvēki ir gājuši, bet es nezinu, vai man tur gribās iet. Patiesībā lejupceļš liekas stāvāks un grūtāks nekā nācās augšā. Bet labi, ka man ir tie dzelkšņi, tad ar tiem es varu tā diezgan droši iet. Esmu atpakaļ pie mājām. Bišķiņ jāuzēd, jāpadzer tēja. Lai ir spēks tikt lejā, jo vēl ir diezgan liels gabals jāiet un jākāpj. Laiks iet mājās. Es nezinu īsti, cik ir pulkstens, bet kalna galā ir pati pēdējā saules gaismiņa. Un tagad man labi, ka ir iemīta taka, jāiet lejā. Manas pēdas izskatās, it kā tur kaut kāds vilkatis būtu gājis ar baigajiem nagiem. Saule ir norietējusi. Tagad ir tā dzeltenīgi rozīgā blāzma debesīs. Es jau eju lejā. Tur lejā var redzēt ciemata gaismiņas. Kamerā droši vien izstās gaišāk nekā realitātē. Ir jau sācis krēslot. Bet jau es esmu uz vecā ceļa. Un eju lejā un drīz man būs tas ceļš, ko šķērsot. Tā kā būšu mājās. Pa šitiem tumšajiem mežiem man ir ļoti uzmanīgi jāiet, jo es vispār neredzu, kas ir zem kājām. Tūlīt jau mājas. Kājas ir piekusušas, te nevar īpaši ātri iet. Bet drīz jau viss.